Re, viss ēters ir te! Gaismas izslēgšana, atstājot telpu un apkuras temperatūras samazināšana par 2 grādiem. Gaidāmajā apkuras sezonā tā dzīvos ne tikai Latvijas mājsaimniecības, bet arī valsts iestādes. Šos un citus enerģijas taupības pasākumus šodien valdībā prezentēja ekonomikas ministrija. Iestādē apgalvo, ka ar ieradumu maiņu vien var ietaupīt no 10 līdz 15% elektroenerģijas. Plašāk Iļas Koziņa sižetā. Gaidāmajā apkuras sezonā valdība uzdeva visām ministrijām noteiktā apjomā samazināt siltumenerģijas, elektroenerģijas, naftas produktu un dabasgāzes patēriņu. Piemēram, siltumenerģijas patēriņu plānots samazināt gandrīz par 10% salīdzinājumā ar iepriekšējo 3 apkuras sezonu vidējo rādītāju. Lai to panāktu, pirmām kārtām mainīs darbinieku ieradumus. Faktiski mums vajag darīt 3 elementāras lietas. Noteikti, ka visās valsts ēkās, kad cilvēks iziet no telpas, izslēdz visas gaismas. Otrs, ka mēs aizliedzam naktīs izgaismot fasādes. Un trešais būtu pazemināt telpās temperatūras 19 grādiem. Par enerģijas taupības plānu izstrāde atbildīgā ekonomikas ministre uzsver, ka pat ar īstermiņa pasākumiem valsts un pašvaldību iestādes var samazināt enerģijas patēriņu par 10 līdz 15%. Jau skatāmies tālāk, tad, protams, energopārvaldības uzlabošana, sakārtošana, energoefektivitāte gan ēkās, gan iekārtās, gan arī dažādos citos, kā saka, elektroenerģijas patēriņa saistītos jautājumos ir daudz būtiskāk ilgtermiņā. Apkuras temperatūru ministrija piedāvā pazemināt darba telpās līdz 19 grādiem, koplietošanas telpās un visās telpās ārpus darba laika vēl vairāk. Citu ieteikumu vidū ir dabiskā apgaismojuma maksimāla izmantošana. Konkrētie pasākumi valsts un pašvaldību iestādēm gan nebūs obligāti. Taupīt enerģiju viņus motivēs arī energoresursu izmaksas. Manuprāt, pirmais aspekts, kas noteikti pieregulēs pēc arī mūsu ārkārtīgi viedajiem un vadošajiem norādījumiem, būs vienkārši cena. Tai brīdī, kad tam cilvēkam būs jāsamaksā, viņš pats sāks taisīt ciet. Un es domāju, tas attieksies gan uz ministrijas valsts sekretāru, gan uz padotības iestādes vadītāju, gan uz pašvaldību. To, cik efektīvi ir bijuši šie taupības pasākumi, ekonomikas ministrija vērtēs pēc apkuras sezonas beigām. Ilja Koziņs, Latvijas televīzija.